Tā dēvētajā Lemberga krimināllietā prokuratūra šodien nāca klajā ar jauniem pierādījumiem, kurus lūdza pievienot lietai. Tie ir visi trīs apsūdzēto Aivara Lemberga, viņa dēla Anrija un par Ventspils tranzīta biznesa menedžera dēvētā Anča Sormuļa sarunu audio ieraksti, ko izpildotiesiskās palīdzības lūgumu no Latvijas ieguvuši Dānijas spēcdienesti. Ieraksti iegūti 2005. Gada 16. un 17. Jūnijā viesnīcā Dānijas galvaspilsētā Kopenhāgenā. Pats Aivars Lembergs pagaidām neapstiprināja, ne noliedz, ka šādas sarunas būtu notikušas. Tiesas sēdi klātienē vēroja Aigars Lazdiņš. Pēc prokuratūras domām Dānijas viesnīcā noklausītajās sarunās piedalījušies ne tikai apsūdzētie, bet arī virkne personu, kurām šobrīd tā dēvētajā Lemberga krimināllietā ir liecinieka status. Piemēram, Aivara Lemberga meita Līga Lemberga, Šveices advokāts Rudolfs Meroni, uzņēmējs Olavs Bēķis, kā arī advokāts Gints Laiviņš Laivinieks. Pārsvarā šie te audio ieraksti apliecina apsūdzētā Aivara Lemberga, kā arī viņa dēla Andrija Lemberga, īpašuma tiesības dažādās ārvalsts un Latvijā reģistrētajās kompānijās. Šajos audio ierakstos ir dzirdams, ka Aivars Lembergs apliecina savu īpašuma tiesību daļu, tāpat tās viņš skaidro rīcību, kāda būtu nepieciešama ar atsevišķām šīm te ārvalsts reģistrētajām kompānijām, izskaidro, ko nozīmē beneficārs, ko nozīmē viņa ģimenes locekļi, ja, un kam tad patiesībā pieder atsevišķie te uzņēmumi. Prokurors uzsvēra, ka audio ieraksti ir papildu pierādījums to ziņu patiesumam, kuras izmeklētājiem jau snieguši vairāki liecinieki. To, ka ierakstos dzirdamā balss visticamāk pieder minētajām personām, apliecinājusi arī ekspertīze. Spriežot no sarunu fragmentiem, kurus tiesas zālē nolasīja prokurori, galvenā šīs tikšanās tēma bijusi uzņēmuma Ventburgers īpašumtiesības un iespējamās izmaiņas akcionāru struktūrā. Pats Aivars Lembergs pagaidām prokuratūras pieteikumu komentēja izvairīgi. To es nezinu, vai notikusi, bet nu, ja tas tā ir bijis, tad ļoti, ļoti korekti. Nu, varbūt, laikam, divus vārdus es pateicu parupis. Tas, protams, slikti. Slikti gan. Vai jūs apšaubīsiet, ka esat jūs? Kur nevajag iepazīties ar to. Jā, nu, iepazīstas advokāti, lai vingroja. Bet tur, saturiski tur nekas slikts nav. Pilnīgi nekādi. No problēma. Lembergs norādīja, ka nekad neesot noliedzis, ka ir Ventbunkera akcionārs aicinot iepazīties ar savu amatpersonas deklarāciju. Tajā, kā Aivaram Lembergam piederošo šīs kompānijas akciju skaits, gan norādīta viena. Prokuratūra uzskata, ka Lemberga patiesā ietekme šajā un citos uzņēmumos ir daudz lielāka, nekā viņš oficiāli atzīst. Nākamā tiesa sēde šajā lietā nozīmēta rīt, bet paredzams, ka tiesa par prokuroru pieteikumu pieņemšanu vai noraidīšanu varētu izlemt dažu nedēļu laikā. Līdz šim šajā lietā nopratināta 33 liecinieki no 102. 9 personu pratināšana šobrīd ir uzsākta, bet 8 no 102 lieciniekiem ir miruši. Aizstāvības puse šodien arī iesniedza savu pieteikumu, kurā aicināja vairākus no lieciniekiem izsaukt uz pratināšanu nekavējoties, tostarp citu pamatojot arī ar viņu vecumu. Aigars Lazdiņš, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.